veselīgi, garšīgi, kopši, daudzveidīgi. Krāsainākā vieta pilsētā – Rīgas centrāltirgus. Dienu Rīga TV 24 skatītājiem skatāmies tirgus ziņas, kā jau katru darba dienu. Un šodien esam Rīgas centrāltirgus zivju paviljonā. Un man šoreiz ir tāds instinībā patīkams vai interesants pārsteigums, jo nedēļu nebija šeit paviljonā bijis. Un tas, kas pa nedēļu ir noticis, ir tas, ka ir sākusies nēģi sezona. Jo uz katra stūra mums ir dzīvi nēģi. Un tā nu ir zivtiņa, kur tiešām... Nebija vispār tirgu redzama līdz šim brīdim. Tātad jau paspējām noskaidrot, ka sezona oficiāli viņiem ir no 1. augusta, bet visu augustu mums un septembri nebija nēģi, tāpēc, ka tie, kas tiek nozvejoti, tie pazūd uzreiz kūpinātājiem, jo viņi nebija daudz. Uzreiz kā upēs ir pacēlējis ūdens līmenis, tā arī nēģi sāk ķert vairāk. Un viņi nokļūst arī šeit līdz Rīgas centrāltirgumu, un arī mums ir iespēja viņus nogaršot, nopirkt un pagatavot. Šodien gan nebija plānojis gatavot nēģus, bet ideja nākamajai nedēļai receptei uzreiz ir skaidra, kāda zivs ir jāgatavo, jo tas ir tas sezonālais un interesantais, kas šobrīd ir. Bet šodien es vairāk meklēju kādu foreli, jo pagatavosim redījumā labsēdienas labiem draugiem – Cepam papīrā ceptu foreli. Principā derēs jebkura zivs, bet šoreiz izvēlējies esmu tieši foreli. Un arī atradīsim īsto zivtiņu priekš tā mēķa. Bet arī kā jau visur, arī šeit ir mums vēl joprojām pilns ar dzīviem nēģiem. Viņi kustās un tādi tiešām vēl dzīvelīgi ir. Sakiet, kā mums pirmā nedēļa laikam, kad ir tirgū nēģi parādīsies vai bija jau pirms tam? Jā, var teikt, ka pirmā nedēļa pirms tam bija ļoti maz. Ja parādījās, tad uzreiz pazuda kā? Tieši tā, tas bija. Cik ilgi viņi varēs darbūt, cik ilgi viņiem ir sezona? Viņiem sezona līdz 1. aprīlim. Bet tas arī nenozīmē, ka tirgo viņi līdz tam 1. aprīlim būs. Tas atkarīgs no viskaut kā cita droši vien. Jā, laika apstākļiem atkarīgs arī ļoti daudz. Kas... Kāpēc tagad laikam lietus ir vai dēļ kā, kad saka, ka upējas līmenis pacēlēs un tāpēc ir nēģi? Vai... Vispār varētu būt, jā. Cilvēki jau pērk vai viņi tā skatās tā ar šķību acis uz viņiem vai uzreiz kā parādās nēģi, tā cilvēki nāk un pērk? Jā, nēģiem ir piekrišana, cilvēki pērk labprāt. Pat arī gatavojat pašai, arī kāda recepta ir? Nē, es negatavoju, es neesmu piekritējis nēģiem. Es šoreiz gan nepēc nēģiem, bet katrā ziņā patīkam pārsteigt, cik viņi ir daudz un dažādi. Man vajadzēs labāk forelītes un kādas divas, ja mazākas varētu. Šīs te izstās, man liekas, tāda viena. Tā, es domāju, ka būs labi, jā. Un varētu viņas arī iekšas izņemt vai var? Super. Tā, 2,8. Cik bija? 2,8. Aha. Tā ļoti demokrātiska cena, manuprāt, par divām forelītēm, kur divi cilvēki varēs noteikti paēst 2,86 eiro. Bet atgriežoties atpakaļ pie nēģiem, tur gan ir jāstāst. Šobrīd cena 9,50 kilogramā, kā noskaidrojām no zivju piegādātājiem, tad uz tirgu viņas nenonāca tīri, tāpēc, ka kamēr viņa nebija tik daudz, tā cena bija pārāk liela, lai tirgotu svaigus, vairāk uzreiz tieši uz kūpinātavām un tiem, kas nēģus pārstrādāja uzreiz un tirgo sagatavotā veidā. Bet tagad, tā kā viņus ķer jau ļoti daudz, tad arī tirgu ir pieejams un arī interesanti būs pastīties nākamnedēļ un citas dienas, vai mums mainās cena, vai arī ar šī sezona, kad aiziet jau tālāk, vai arī paliks lētāk šie nēģi. Šeit arī no pārējām zivīm, tātad šoreiz pērku foreli, bet principā mums šodien receptē derēs jebkādas foreļu veidīgās zivis, piemēram, arī te ir palija, kas ir audzēta. Polijā te ir taimiņš, līdzīgas zivis. Un, protams, arī mums ir vēl no Latvijas zivīm zandarti un līdakas pieejamas, bet šoreiz gan uz tiem mazajām zivtiņām.
domāju, ka arī, ja mēs pastaigātu nedaudz vairāk apkārt pa tirgu, paprasītu padomu arī tiem, kam nēģis liekas pārāk eksotiska zivs, lai gatavotu mājās pašiem. Gan jau mums šeit ir Rīgas centrāla tirgo kāds pārdevējs, kas ļoti labi orientējās un var arī ieteikt padomus, kā īsti tie šiem nēģiem darboties, jo, protams, arī viņš ir tāds diezgan tāda biedējoša zivs var būt sākumā, ja neesam viņus gatavojuši. Tad atgādinu vēlreiz, ka šoreiz pērkam foreli, dodamies uz virtuvi, pagatavosim viņu iekšā cepam papīrā, kas ir ļoti labs, veselīgs un vienkārši šveic, kā pagatavot dzīvi, veselīgi, bez liekām taukvielām. To visu tātad redzēsim jau tiešā ēterā redzīmā labs ēdienas labiem draugiem, bet no Rīgas centrāla tirgus šoreiz atvedamies. Man vēl atliek tikai iegādāties savas foreles, bet nākamnedēļ jau nāksim tepat uz paviljonu pēc nēģe. Bet šoreiz sākotā.